Re, viss ēters ir te! Līdz ar iekšlietu ministrs Marijas Golubevas demisiju koalīcijas stabilitātes vārdā amatu nāksies atstāt arī ekonomikas ministram Jānim Vitenbergam. To vismaz vakar koalīcijas partiju kopsēdē norādījis premjers Krišjānis Kariņš. Kamēr Nacionālajai apvienībai vēl ir jāizlem, kuru ministru tā teikt upurēt iekšlietu ministra amatam, jau jāmeklē jauns kandidāts. Un mēs šorīt esam sazinājušies ar atkāpušos ministri Mariju Golubevu. Labrīt! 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 Kā īsti ir, kā jūs teiktu, vai jūs atkāpaties no amata tāpēc, ka jutāt pēc sarunas ar premjeru, ka viņa atbalsts, kā teicāt, ir zudis un tik un tā šī demisija tiks prasīta, vai tomēr arī attiecībā uz daļu savas atbildības par droši netik daudz 9. cik 10. māja notikumiem, kā mēs zinām par policijas novēloto rīcību notikumos pie pieminekļa uzvaras parkā? Es atkāpos tāpēc, ka es uzzināju, ka premjers gatavojas pakļauties Nacionālās apvienības ultimātam, un ja man nav premjera atbalsta, protams, es nevaru turpināt darbu. Es neuzskatu, ka 10. maijā policijas rīcība bija tik nopietnas iemesls, lai uzreiz atkāptos iekšlietu ministrs, jo es zinu, ka es devu norādījumus savvaldību cilvēks, kas vārdies pie pieminekļa, to arī darīja Rukakungs. Tas netika detalizēti izpildīts, un cilvēki, kuri to nepareizi izdarīja, arī tika atstādināti no amata pienākuma pildīšanas. 13. maijā viss notika tieši tā, kad bija ieplānots, organizēts, un es arī piedalījos vadības centrā un zinu, ka policija strādā nevainojami. Līdz ar to, nu, pēc tam mainīt savas domas, jo es zinu, ka piekdien premjers nebija izlēmis, ja vēl tā viņš teica arī mums attīstībai par, mainīt pēc 13. maija veiksmīgi organizēts ar policijas darbu, kad tika novērsta jebkāda pretvalstisko elementu ardīšanas. Nonāk pie secinājuma, ka tomēr Nacionāla apvienība varētu būt taisnība, tas ir politisks gājiens un tā ir pakļaušanas ultimāta. Sakiet, vēl īsi pavisam atgriežoties pie 10. maija, nu, tagad ir krietni jau dienas pagājušas, ir beidzot kļuvis skaidrs, kurš tad deva rīkojumu par ziedu novākšanu uzvaras laukumā, nu, kas savā ziņā lielā mērā varētu teikt parāva vaļā visus tālākos notikumus? Ja es dzirdēju, ko policija saka par šo, un tas ir, tā ir Rīgas domas amatpersona. Vai ir zināms, kur amatpersona? Policija ir zināms, bet nu, arī būdama ministre, es nevaru šādu informāciju, toreiz nevarēju viņam pateikt, nu, nevarēju nesolīt, ka es viņu nepaudīšu. Izpilddirektors? Ļoti iespējams. Sakiet, kā jūsu prāt ir vērtējama tagad šī pretējā prasība no premjera puses par Nacionālās apvienības ministra demisiju, tad piedāvājot viņam pat izvēlēties, kurš ministrs tas būs, kā mums arī politologs Juris Rozenvalds šorīt teica, diezgan netipiski praksi šādu diplomatisko manevru piemērot iekšpolitikas vidē. Cik loģisks jums šķiet šīs premjera solis, cik pamatots? Un vai attīstībai par tas ir arī atbalstāms? Nu, attīstībai par, nu, paša sākumā arī manā personā teica, ka mēs neredzam šo krīzi valdība kā tādu, kuru var vienkārši atrisināt ar to, ka, nu, aci pret aci, noņem vienu ministru, noņem vēl vienu un miers mājās, tā teikt. Manuprāt, nu, tas ir tāds premjera lēmums, acim redzot, tas tā premjers redz šo koalīcijas stabilitātes nodrošināšanu, nu, tā ir viņa prerogatīva, viņš ir premjers, kā viņš risina šo krīzi, tā viņš to risina. Mēs neuzstājam nekādus to, ka tieši šīs risinājums ir tas pareizais. Bet jūs turpināsiet darbu, es domāju, attīstībai par koalīcijā, sadarbībā ar Nacionālo apvienību, kas tomēr tā kā diezgan izteikti prasīja jūsu demisiju. Es domāju, ka šajā brīdī, kad reģionā drošība tiešām nav stabila, un mēs zinām, ka ārēji apdraudējumi ir lieli visam reģionam, tā skaita Latvija, īsti nav valstiski vienkārši aiziet no valdības dēļ tā, ka viens partners pieprasīja ministra demisiju un premjers pakļāvās šantāžai. Es nedomāju, ka šis ir pietiekuši nopietnus iemeslus, lai tagad apvainoties un pamestu valdību. Līdz ar to attīstībai pār nav tādu plānu tagad pamest valdību. Mēs neuzskatām, ka šī izturēšanas pret mums bija taisnīga, bet mēs esam gatavi turpināt strādāt. Premjers arī lēms, ka šobrīd, kad jūs esat demisionējusi, iekšlietu ministra pienākumus uzticēt aizsardzības ministram Mārtim Pabrikam, vienam cilvēkam gan iekšējā, gan ārējā drošība. Tagad, kā redzat, slodze nebūs par lielu, lai kaut ko atstātu novārtā, nepamanītu varbūt vienkārši?
Jā, nu premjers teica, ka gaidīs, ka mēs nominēsim jaunu iekšlietu ministru, tā kā pašlaik Pabrika kungs pilda abu ministru pienākumus uz to laiku, kamēr nebūs apstiprināts jauns ministrs, un es esmu pārliecināta, ka šajā posmā Pabrika kungs arī tiks galā. Cik drīz šis laiks varētu būt, kad jūs būsit gatavi nosaukt jaunu ministru? Tas ir atkarīgs tagad no iekšējām konsultācijām, un mēs sākam vakara tas sarunas, bet es tagad nepateikšu precīzi, vai tas būs piemēram šodien vai rīt vai parīt. Es negribētu tagad būt, tā teikt, solīt to, par ko vēl 100% skaidrības nav. Un sarunas noslēgumā, bet tiešām pavisam īsi, bet gribējām lūgt jūs precizēt situāciju, tikko runājām par valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu, un tur ir ļoti lielas bažas par depo būvniecības projektiem, ņemot vērā, ka jūs demisionējusi ekonomikas ministrs, ar kuru arī par to ir jārunā iespējams iet prom, un kā mums arī Eklona kungs minēja, 36 miljonu eiro milzīga naudas summa, kas varētu tikt zaudēta, neapgūta no Eiropas fondiem. Vai šeit ir kāda skaidrība par to, kas tālāk notiks? Varbūt ar Pabriku esat parunājusi? Es esmu ar premjeru parunājusi, kad mums bija saruna. Pirms es viņam lēmumu tomēr demisionēt, es esmu viņam iezīmējusi, kāda starpība veidojas, tā teikt, izmaksās un pieejamās finansēs iziet no tā, ka ir notikusi šī krīze pasaulē un cenas ir pieaugušas. Attiecībā uz tiem depo, kas ir nu, tie mazie projekti, kuri tagad jābūvē, premjeras teica, ka viņa prāt atradīsies finanšu ministrija tādā nauda, kas attiecas uz lieliem depo, kur tā summa, tā starpība ir diezgan lielā, 19 miljoniem tagad, protams, nu, tas ir nākotnes risinājums, ar kura būs jātiek galā. Būs jātiek galā, acīmredzot, tas ir neizbēgam, pie kā arī mēs šajā rītā paliksim. Liels paldies par sarunu!